Ikgadēja tradīcija, kas šogad turpināsies un ar akcentu uz 20 gados sasniegto kopš esam Eiropas Savienības sastāvā. Un runa ir par augsta līmeņa starptautisku konferenci, kas šogad notiks jau 9. reizi. Tās nosaukums – Eiropas Savienības sarunas 2024. Eiropas Savienība kā drošas mājas mūsdienu ģeopolitiskajā ainavā. Šogad aprit 20 gadu kopš Eiropas Savienības ievērojamākās paplašināšanās. Un arī... Tā kā šorīt šo notikumu rīko Latvijas ārpolitikas institūts, esam uz interviju aicinājuši tā direktoru Kārli Bukovski. Labrīt! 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 Šogad īpaši uzmanība tiek pievērsta tiešām šai vērienīgai paplašināšanās kārtai pirms 20 gadiem, kurā arī mēs tā trāpījām šajā veiksmes logā. Un, nu jā, varbūt, ja jūs varat šajās mūsu diplomātiskajās brokastīs raksturot dažos teikumos, nu to 20 gadi, kāda tā līkne mums ir bijusi? Vienmērīgi, lineāri, augoša vai sinusoidāli, viļņaina? Kā mēs esam tur? Es teiktu, ka viņa, protams, ir bijusi augoša tikai, nu, skatoties kurā jomā, bet, nu, principā no tāda politiskā un dalības Eiropas Savienībā jomā viņa bijusi augoša no viena iemesla, ka mēs esam mācījušies. Nu, pirms iestāšanās Eiropas Savienībā mēs mācījāmies, kā tas ir, kas tas ir Eiropas Savienība, pēc tam, kad mēs iestājāmies, mēs mācījāmies to, kā tas ir funkcionēt līdzvērtīgā visiem pārējiem. Tad nāca stāsts arī par mūsu prezidentu Eiropas Savienības padomē, kas, nu, savā veidā tāds kā eksāmens bija, nu, vai tad mēs esam spējīgi vai neesam spējīgi šo procesu novadīt pusgada garumā. Pēc tam, protams, Brexit process, arī pakāpeniski arī tas, kas notikās ar Baltkrieviju, tas, kas notikās arī Krievijas agresiju pret Ukrainu un sankciju ieviešanu, ka mēs kļuvām daudz pašpārliecinātāki. Mēs faktiski šajos gados, 20 gados esam iemācījušies būt daudz pašpārliecinātāki savā ārpolitikā, izmantot beidzot tos instrumentus, kas mums starptautiskajā politikā ir. Protams, mēs jāpatur prātā ir, cik tas mūsu resursi ir un cik tā mūsu ietekme ir, bet tenī pašā laikā, nu, tie centieni tomēr, nu, sist augstāk nekā mēs varam palikties un uzsist augstāk, nu, tas tomēr ir klātesoši. Ja mēs paskatāmies ekonomiski, nu, tad tur, protams, ir bijis stāsts, ka, nu, tāds kā amerikāņu kalniņš, jo, nu, mēs ļoti labi atceramies, cik strauji ekonomika auga uzreiz pēc iestāšanās Eiropas Savienībā, kā mēs to burbulu uzbūvējām, pēc tam mēs atceramies arī, cik ļoti strauji viņa krita no straujo kaugošajām ekonomikām Eiropas Savienībā uz straujā krītošajām ekonomikām Eiropas Savienībā vai pat pasaulē, pēc tam atkal straujo kaugošās ekonomikas. Nu, ka tur, protams, iezīmēja šī tendence, cik ļoti mūsu valsts ir piemērojusies, pielāgojusies un paši mācījušies, atkal jau mācījušies, kā tas ir funkcionēt situācijā, ka tomēr tie resursi, ekonomikas kapitalizācija, ka viņi faktiski notiekās un tā nauda ir pieejama. Ar grābekli papīra dabū notam ir aizvien, protams. Nu, tā vien izskatās, bet atkal, nu, tas ir reizēm šis tas sāpīgās papīri dabūt tie puni, viņi ir tie tās labākās zāles. Tāds kopsavilkums izklausās pēc tādiem amerikāņu kalniņiem, bet kā ir ar to novērtējumu sabiedrībā kopumā, to, ka mēs esam Eiropas Savienībā gadu no gada, šis novērtējums jūsprāt pieaug? Tur arī kalniņi, jo, protams, atkarībā no tā, kāda ir tā ģeopolitiskā situācija. Nu, mums šobrīd tie cipari, kas rādās 71-73%, ir pat rādītē, kas 84% uzrāda, ka iedzīvotāji atbalsta Latvijas dalību Eiropas Savienībā. Nu, tie ir lielākie cipari, kādi patiesībā ir bijuši šo 20 gadu laikā. Un iemesls tam, protams, ir, nu, atkal jau Krievijas agresija pret Ukrainu un šī ģeopolitiskā riski. Un mēs jāsaprot, ka, nu, 20 gadi mēs esam situācijā, kurā mēs jūtamies daudz drošāk. Mums tās mājiņas, kā jau konferences arī nosaukumā ir, tās mājiņas, kurās mēs atrodamies, ir daudz drošākas nekā tiem, kas atrodas ārpus Eiropas Savienības šobrīd. Un tas jau ir tas centrālais aspekts. Nu, šobrīd, nu, tas sabiedrības atbalsts Eiropas Savienībā ir pat lielāks nekā tagad mēs stājāmies iekšā referendumā. Nu, pie mums tas pavisam noteikti šobrīd ir ģeopolitisks iemesls tā domāt, bet kā ir par pašu Eiropas Savienības vienotību un noturību, to kodola spēku domājot kopumā, vai tas arī ir cietāks kļuvis? Šo izmaiņu. Ņemot vērā, ka savā veidā kaut kur viens no tiem kodola elementiem Lielbritānija ir par šiem 20 gadiem arī pamatusi Eiropas Savienības, tad, nu, tas viedokļu daudzveidīgums, tā jau ir daļa no demokrātijas. Ja jums ir projekts, kura ietvaros ar demokrātiskiem līdzekļiem, valstis deleģē savu suverenitātu pārnacionālām institūcijām,
Eiropas komisijai, Eiropas parlamentam, Eiropas padomei, tad šī gadījumā te ir kolektīvā lēmuma pieņemšanai kopumā, tad, protams, ka nu, šī iekšējā diskusija viņa notiksies. Viedokļi ir dažādi. Politiķi mēģina izmantot savu momentu. Nu, viņi mēģina izmantot to, ka viss acis uz viņiem un visi vēlās dzirdēt, ko nu, viņi tagad pateiks arī par Eiropas Savienību un bieži vien nepareizajos mirkļos un nepareizajās situācijās. Bet, nu, otrs puses, tā ir demokrātiska diskusija, tā ir demokrātiska lēmuma. Pieņemšanu. Un te ir tas interesantais elements, ka šī te daudzpusējā diplomātija, kas ir Eiropas Savienības kodolā, viņa faktiski ir nu, personificē to lēmumu pieņemšanu, kas ir labi, parunāsim, labi šoreiz nesanāca, parunāsim rītā. Šoreiz mēs runāsim par šo jautājumu, rītā mēs runāsim par citu jautājumu. Tāpēc tā iecirkšanās kultūra, kas ir raksturīga autoritārā pārvaldības metodēm, ka nu, es tagad tā teicu un tagad tā būs un nekā savādā, nu, viņa Eiropas Savienībā īsti nedarbojās. Un tāpēc arī, kuras no valstis ir tas kodols, vai Francija, Vācija, kas ir klasiskais kodols, vai viņas vienmēr ir tik vienotas bijušas arī šajos 20 gados, nu, atkarīgs no prezidentiem, atkarīgs no kancleriem, kādas viņa attiecības. Nu, šobrīd arī ir interesanti vērot to, kāda ir šī dinamika starp Scholz un Macron. Tas pats stāsts ir arī par daudzām citām valstīm, kur nonāk politikā spēki, kas nav vienis prātis ar Eiropas Savienībā līdz šim valdījušo skatījumu. Nu, tad viņiem, protams, tā pieeja var būt reti naidīga pat. Tādā tā kā outsideru lomā paliek tad? Nu, te ir tas stāsts, ka Eiropas Savienības institūcijas un Eiropas Savienība kopumā un arī ir iemācījušies tā kā tos, kas, ar kuriem nevar sarunāties, viņi tiešām tiek marginalizēti. Un te ir stāsts par to, ka nu, mēs esam redzējuši ļoti daudz 20 gadu laikā, mums ir milzīgs arī euroskepses vilnis bijis un tā tālāk, kur mēs esam redzējuši, ka šīs te balsis par to, ka Eiropas Savienība nekad nav vajadzīga no Eiropas Savienības vai tikt vaļā, viņas ir bijušas tik ļoti skaļas. Vēl tad, kad Le Pen Francijā iepriekšējo reizi, vai viena no iepriekšējām reizēm, kad mēģināja tikt ievēlēt, tas bija skaļākais piemērs. Brexits atkal jau bija šie te skaļie piemēri. Nu, kā jau bez tās, nezinu, uzšaušanas rādām koku pa pirkstiem, liekot varbūt paralēlas reizēm, varbūt nevar iztikt tāda stingrāka metode no Eiropas Savienības puses, lai tos nebēdniekus vai nezinu, nebēdnieku nevarētu teikt, tos no, dumpiniekus ja, savaldīt, bet vai tas nav drusku kontrastā ar pašas Eiropas Savienības vērtībām? Nu, visu to viedokļu daudzveidību tomēr turēt kopā, uzklausīt, atvērtība, plurālisms un tā tālāk. Jā, bet te ir tomēr jānovelk divas lietas. Viena lieta, ka tev ir iebildumi par kādu no politikām, bet ka tev nav iebildumi par spēles noteikumiem. Par spēles noteikumiem mēs neapstrīdam spēles noteikumus. Šie ir demokrātiskie spēles noteikumi, šie ir daudzpusējie spēles noteikumi. Spēles noteikums pārskata labo tanī brīdī, kad labo līgums. Un tas ir tas brīdis, kad tu vari izteikties. Nevis tu staigi apkārt un visu laiku burkšķi par to, ka nē, man šīs nepatīk, ai to komisiju vispār, kam tās vajadzīgs, ko tas Eiropas parlaments dara. Nē, tad, kad notiek šīs te vai no konventu veidā, vai starpvaldību līguma formā, vai kādā citā formā, kādā Eiropas Savienības līguma primārie tiesību aktiek pārskatīt, tad, kad tas process notiek, tad tas ir tas brīdis, kad arī pateikt, nē, es tomēr uzskatu, ka ir jābūt tam un tam. Un tad tā ir demokrāta diskusija par tēmu. Nevis, ka tas ir vienmēr kāds, kurš atļausies, kad vien viņam garastāvoklis ir sliktāks, pateikt to, ka nē, nu šis nekam nedara, šo vajag vispār likvidēt. Tas ir mans mūžīgais jautājums. Kāpēc tad, kad ir krīzes, tad ik pa brīdim ir balss, ai, to Eiropas Savienība varbūt tās, ka vispār vajag likvidēt. Mēs nekad par laimi nerunājam par to, ka ziniet ko, tās valstis, viņas nedarbojās, varbūt, ka valsts vajag likvidēt. Nē. Bet Eiropas Savienībai mēs atļaujamies uzreiz automātiski pieiet to, ka nē, nu varbūt Eiropas Savienībai ir kāda kļūda, tad vispār nekam nedara. Nu, tas te ir absolūta disproporcija. Eiropas Savienība šī gadījumā ir tas valstiskais veidojums, kas ir mūsu visu kopīgās interesēs radīts, kamēr viņš darbojas, kamēr viņš aizstāv mūsu intereses, ieskaitot arī patērētāju tiesības. Tik ilgi, nu... Skaidrs, tā ir nekonsekvences izteikumos. Nu, protams. Tā, bet kā ir ar to paplašināšanos? Vai šobrīd nu, tāds plašāks izrāviens vēl ir nu, iespējams? Un tā kapacitāte jau, protams, ir diezgan limitēta arī Eiropas Savienībai kā tāda. Kas vispār ir reāla kandidāta, kas piesliekšņa šobrīd? Nu, Ukrainai tas vēlīgais perspektīvas aicinājums ir izteikts, bet tas ir, protams, vairāk arī tāds politisks atbalsts solis, bet tie
drīzākie kandidāti? Nu, mums jau vēl ir Rietumbalkānu valsts, vēl ir četras Rietumbalkānu valsts, Albānija, tāpat Serbija, kaut kur ir starp Bosniju Hercegovinu, ir uz jautājumu zīmes Melnkalne, ir uz jautājumu zīmes Ceturtās valsts, un Moldova ir uz jautājumu zīmes. Tas viss valsts, kas, ar kurām šīs debats ir notikuši, kurām šis iestāšanās process ir ieildzis, un tāpēc te ir, šobrīd ir tas liels izaicinājums par to, ka liela daļa Eiropas Savienības iedzīvotāji, kā mēs ļoti labi zinām, pēc datiem pat īsti nevēlas paplašināšanos. Un te pat nav runa tikai par Ukrainu, konkrēti Ukraina, te ir runa par to, ka vienkārši tas sentiments ir tāds, ka nē, mēs nevēlamies, ka tas ksenofobiskais elements, viņš ir klātesošs. Arī migrācijas krīzes izraisīs lielā mērā. Un tāpēc tā vēl papildus paplašināšanās īsti ne. Bet no otras puses ir atkal jautājums tām valstīm, kas pievienojas Eiropas Savienībai, vienmēr ir zināma konkrēta nosacījuma, uz kādiem jūs pievienojaties. Tāpēc var būt tās, ka savā veidā es esmu šo pāris konferencēs teicis, tāds provokatīvs priekšlikums, bet var būt tās, ka ir beidzot tomēr jānosaka pēdējā paplašināšanās. Pēdējā paplašināšanās, teiksim, 2035. Gadā tās valsts, kuras transformējās, pamanās, izdara visu, iestājās tās, kuras neiestājās tās, nu šinī gadījumā acīm redzot, jo cik ilgi var vienā otrā valstu gadījumā vilkt, un te ir šā brīža ģeopolitiskajā situācijā, mums ir bišķi jāsāk vilkt tās robežas, kuras tad ir tās valsts, kas ir ar mums un kas nav ar mums, kuras tur ir daudz, kas mēģina spēlēt uz diviem sēdekļiem ar dažādiem rezultātiem. Nu ko, tiešām pēdējā paplašināšanās var būt, bet konference droši vien nebūs pēdējā, šodien 9. Novēlu, lai tā ir pietiekami veiksmīgi piesātināta un pārdomas raisoša, un tad jau gaidīsim tās nākamās, negaidot pēdējo paplašināšanos, bet jā, nu vārds vietā par termiņiem, kas mobilizē arī tos iespējamos kandidātus. Paldies par sarunu. Paldies. Paldies jums.